elektromobīļi un ziema nesadar kopā. Vai tiešām? Šodien lielajā autoziņu testā esam sapulcinājuši vesels 8 modernākos elektromobīļus, lai pārbaudītu, vai vecais aizspriedums par šo automašīnu apšaubāmo uzvedību ziemā joprojām ir spēkā. Patiesībā to ir pat 9, jo sniedzamības salīdzinājuma nolūkos autoziņu testā piedalīsies arī Tesla Model 3, ar kuru vārdu tiešā nozīmē var izbraukt tik viens, kam ir derīga vadītāja apliecība. Amerikāņu elektromobīls nāk no koplietošanas platformas OX Drive autoparka, un šī uzņēmuma līdzdibinātāja Egi Gailuma būs šī apjomīgā eksperimenta dalībniece. Viņai piebiedrosies pazīstamās grupas Muzik, mūziķis Emils Balceris, kurš pagaidām vēl nebrauc ar elektromobīli, taču nopietni apsver tādu izvēli nākotnē. Tikai kuru ņemt? Izvēle ir plaša. Šajā braucienā piedalās elektromobīļu cenas diapazonā no 38 līdz pat 170 tūkstošiem eiro. Tikpat dažādi ir arī jauda un sniedzamība, kam būs svarīga loma, jo jābrauc būs tālu līdz pat Alūksnei. Kamēr pretendenti tiek saposti puto automazgātavā, noskaidrosim, ko pat labam sola to borta datori. Spriežot pēc šī 208 km garo ceļu līdz Alūksnes ezerkrastiem, teorētiski spēj veikt itin visi elektromobīļi, pat ja nav pilnībā uzlādēti. Kā redzēsit vēlāk, prakse neticami atšķiras no teorijas. Un ko iesākt ar lādēšanu? 9 elektromobīļu vienlaicīga uzlāde ir problēma pat Rīgā, bet e-mobī tīkla lādētāji vienlaikus spēj apkalpot tikai vienu automašīnu. Enerģētisko neatkarību, tiesa gan uz fosīlās degvielas bāzes, autoziņām palīdzēs nodrošināt firma Energolux, kas mums aizdeva Lukšo. Ja ar 130 kW ģeneratoru pietiek lielas sabiedriskās ēkas apstrāvošanai, pietiks arī mums. Drošas braukšanas skolas direktors Jānis Vanks televīzorā saka, ka ārā ir ziema, kur slīd, tāpēc labāk neriskēt. Tostarp arī ar tukšu bateriju. Citiem nezinot, Jānis ar āriju aizslīd līdz molam, kur Energolux uzslējas uzlādes staciju. Starp citu, 3 reizes jaudīgāku nekā e-mobī. Bet mēs gribam zināt, kāpēc Emils Balceris visā nopietnībā vēlas skaistu twin turbo BMW nomainīt pret elektromobīli. Mēs arī tagad būvēju sev brīvdienu mājiņu, un tad brīvdienu mājiņai arī viena no lietām ir, kad es likšu virsū wallbox lādēšanas staciju ar to domu, kad arī atbraucot skaistā vietā, nezinu, pie jūras vai jebkur, tu var tomēr uzlādēt to savu elektroautiņu. Egijai elektroauto ir bizness un ikdiena. Braukšana ar elektrību līdzinās atkarībai. Pie tās ir viegli pierast un vairs negribas atgriezties pie kā cita. Ar elektroauto es vienmēr automātiski tādā, zemapziņā jau uztverku būs jaudīgs, ka tas griezes moments būs straujiš, ātrs. Līdz ar to tad citreiz ir pārsteigums, ka tu iekāp kādā citā elektroauto. Ir relatīvi lēni, mēs tiekam līdz 100 km stundā. Straušu pātrinājums piemīt visiem elektromobīļiem vienalga lētiem vai dārgiem. Mazliet citādi ir ar maksimālo ātrumu, kas pat stilīgajam ID Buzz nepārsniedz 140 km stundā. Un sniedzamību ar vienu uzlādi, pie tam ziemā. Tādiem gargabalniekiem kā Emils tas neder. Mašīnas jauda, mašīnas stabilitāte, kā viņi uzvedās uz ceļa, un, protams, arī tas, lai spētu aizbraukt no Liepājas uz Rīgu un no Rīgas atpakaļ pietiekam īsā laika posmā, nelādējot 3-4 reizes šo mašīnu pa ceļam. Peugeot tas noteikti nebūs. E2008 ir vismazākā baterija testā, tikai 50 kW. Motors gan arī nav pārlieku jaudīgs, 136 zirgspēki. Tomēr Siguldā crossovers domā, ka nobraucis jau 120 km. Kaut arī reālais attālums ir uz pusi mazāks. Garāka kafijas pauze pie ātrā vada bērskrogā nu ir neizbēgama. Par laimi, silts akumulators lādējas daudz ātrāk nekā augsts, tāpēc karavāna drīz vien var turpināt ceļu pilnā sastāvā. Ja jums tiktu dota izvēle starp pēc iespējas ātrāku uzlādi un maksimālu sniedzamību, ko jūs izvēlētos? Emils un Egija domā tā. Ja mums šis tīkls lādēšanai būs sakārtots tik daudz un tās uzlādes tiešām aizņems kafijas pauzes laiku, tad arī pilnīgi pietiek ar ātru uzlādi. Sniedzamība ar vienu uzlādi. Es labāk tad lādēšu visu nakti, bet vismaz es varu aizbraukt maksimāli tālu. Jā, bet cik tad ir tas maksimāli tālu? Es pieļauju, ka virs 300 km kā minimums tas ir, bet arī ar to domu, ka tas nav tikai vasarā. Ja es ziemā varu, pieņemsim, nobraukt 300 km mierīgā garā un galā uzlādēties, tad ir jau
vērts par to varbūt domāt un, un skatīties. Bet jā, viss, kas man liekas iet līdz, tam tomēr ir vairāk pilsētas režīmam un īsām distancēm, negariem gabaliem. Taču šis stāsts nebūtu nav par īsām distancēm, un jāatzīst, ka tas sāk mazliet biedēt. Autoziņu lielā ziemas testa turpinājumā redzēsit, kas notiek, ja elektrība pazūd ne tikai mašīnā, bet arī visā apkārtnē. Un kas ir svarīgāks dragreisā – jauda vai piedziņa? Autoziņu lielajā ziemas testā šoreiz piedalās tikai elektromobīļi ar jaudu no 136 līdz pat 450 zirgspēkiem. Mēs braucam no Rīgas uz Alūksni, kas ir 208 km, taču bezizmeša automašīnas attālumus saprot citādi. Ko tas līdz, ja puse elektromobīļa Rīgā rāda aptuveni vienādu atlikušo gabalu ap 240 km, ja pusceļā tie pārvēršas par 80 vai pat 60? Labi, ka tā otra puse – Volvo, Volkswagen, Nissan un Mercedes – iet krietni tālāk, nemaz nerunājot par tos visus kaitinošo Teslu. Pārējiem atliek paļauties uz uzlādes staciju tīklu, kas izkārtots pareizos attālumos un pat diezgan nomaļās vietās. Tās viss ir labi, bet… Nu, šis ir jauns pavērsiens. Tā vēl nebija bijis. Nu, mēs tikām no Rīgas līdz Virešiem. Un tad nu gan Renault vajadzēja uzlādēt citādi līdz Alūksnēm, mums tomēr nepietikt elektrības. Un tad, kad es biju iespraudis lādētājs praudu, pēc 5 minūtēm visā šajā kvartālā vienkārši izdzis elektrību. Visur, veikalā, bistro, visur citur. Es nezinu, kā mēs tiksim tālāk. Nu, vienīgais labums, ka pie Annas ir ļoti garšīga zupa. Nu, varbūt, ka tas mums izglābs. Tālākie 50 km mazliet līdzinājās Apollo 13 apkalpes piedzīvojumiem. Meganē nācās izslēgt visu, izņemot gaismas. Es izslēdzu lieku apgaismojumu, klimata sistēmu, visu, ko varēja arī ekrānu. Es būtībā braucu tikai un vienīgi pēc atmiņas. Man ir tikai viens mērķis – lādētājs. Ja tā tur nebūs, vai tas nestrādās, vai būs izdzisus elektrība, viss būs zudis. Tā. Labā ziņa, es esmu Alūksnē. Sliktā ziņa, man ir palikuši 2%. Alūksne mūs sagaidīja ar brīnumainām ziemas ainām, tostarp arī šādu. Lādētājs ir, bet piebraukt nevar? Jā, nu... Šī acīm redzot ir tā brīnišķīgā elektromobilitāte Ziemeļvalstu apstākļos. Nu, es pamēģināšu piebraukt pa turienu. Tā ir man pēdējā iespēja. Nu! Yes! Yes! Galvenais, lai neuzkarās. Jā! Success! Success! Mums būs elektrība, we are safe. Mēs esam izglābti. Veiksmīgi pabarojuši Renault un pie viena arī Kia pārējo ekspedīcijas daļu sastapām jau Mārkalnē, visai rosīgā noskaņojumā. Līdz gala punktam bez papildus uzlādes bija tikuši tikai Volvo un Volkswagen. Kamēr Nissan Ariya lepojās ar 88 km, bet Mercedes ar 50 km rezervi. Visiem pāri Tesla vēl 122 km. Nē, nu, acīm redzot, ja gribat braukt elektromobili, jums jābūt ne tikai pacietīgam un izdomas bagātam, bet arī jāpārzina elektrotehniki, jo ar visu to, ka mums ir pašiem sava elektrostacija, tā uzlādes lieta īsti nevedās. Vai nu mēs kaut ko daram nepareizi, vai arī, kā parasti bērni saka, tēti, tā tas nedarbojas. Pēc vairākām telefonu konferencēm un nervozes pīpēšanas stūrī, industriālais aparāts tomēr ķērās pie dīzeļdegvielas konvertēšanas elektrībā ar apetīti 26 litri stundā.
Nevilti šī briesmoņa vēdarā ir 340 litru degvielas tvertne. Nākamajā rītā ar pilnām baterijām devāmies pārbaudīt elektromobiļu netik praktisko toties daudz aizraujošāko pusi – ātrumu. Izrādās, ka ziemā daudz ko izšķir ne tikai elektromobīļa jauda, bet arī piedziņas veids. Dažkārt tas pat izšķir visu. Vai gan citādi Subaru Solterra pārspētu divreiz jaudīgāku Volvo? Domājat, riepas? Nē, viss triks ir tajā, ka Solterrai abi elektromotori ir pilnīgi vienādi, bet elektromobīļa pasaulē tā gadās reti. Toties tajā pat pasaulē pie klasiskās piedziņas tiek automašīnas, kuru zīmoli pārsvarā darbojas tikai priekšpiedziņas laukā. Un vai vispār ir svarīgi, kurā galā elektromobilim ir velkošie riteņi? Ir svarīgs, jā, es esmu braucis ar, gan ar pakaļspiedziņu, gan ar priekšpiedziņu, un tagad es braucu ar pilnpiedziņu. Un atkal mana distance lielākoties ir garie gabali, līdz ar to man ir svarīga pilnpiedziņa, jūtos stabili uz ceļa, un man nav jāsatraucās par to, kad es varu vairāk kaut kur izslidēt, vai kaut kur nostrikt, vai kaut kur netikt, līdz ar to. Manai braukšanai, jā, pagaidām noteikti labāk ir pilnpiedziņas tipa variants. Un, nu, laikam jau ziemā, jā, ir ērtāk, kad ir tā pilnpiedziņa, bet, nu, es neizjūtu pārāk lielu starpību, tāpēc man, laikam, vislabāk patīk pakaļajā piedziņa, pilnpiedziņa un, nu, priekšējā piedziņa pati pēdējā. Uz plika ledus atklājas tādas elektromobiļu raksturu šķautnes, par kurām bukletos viss neraksta. Izrādās, ka Kia EV6 var pilnībā atslēgt visus ierobežotājus un driftēt uz nebēdu. Graznais EQS gan pārspēja visu sprintā, taču ir tik smags, ka lauka galā eju no apturi. Cita lieta – vieglais, vingrais Peugeot. Ar Peugeot man sanāca izbraukt tātad šo te slalomiņu cauri un jāatzīst, ka viņu ļoti viegli bija noturēt, lai viņi iet tā smuki tieši garām katram konusiņam. Tajā pašā laikā Renault šodien bija ledus kausētājs. Vienīgais, kam varēja tās kārtīgi izslēgt pretslīdēšanu, bet nu, viņš arī uz vietas stāvēja, protams, un kausēja to ledu, bet man bija atkal tiešām patīkams pārsteigums par Renault. Foršs, man liekas, šī budžeta klases auto, ar ko tiešām ikdienā pilsētā Forši pārvietoties. Ļoti kompakts. Tā nav kāds par daudz, 4 kloķi aiz stūras. Nu, kāds par daudz, nu, ka tev jāsāk beigt pārstāvību. Pa lielam visās šajās mašīnās daudz, kas ir par daudz. Kā to ņem? Hiperekrāna uzburtā fantastikas vida Mercedesā šķiet atbilstoši gan statusam, gan cenai. Tehnoloģijas, kas ir iekšā, viss milzīgais hiper displejs. Mans pārsteigums bija par planšetas izmēru, ka viņš ir pa visu panelīti. Protams, braukšanas komforts viņam ir ļoti labs. Ļoti ar viņu braucot, tu jūtesi, nu ar mašīnu tu brauc. Tā kā ir stingra, stabila, smaga, kur tu brauc, un inteliģentās sistēmas. Līdz ar to, jā. Nu, es drīz mēs paši vairs, mums nevajadzēs vienkārši pašiem braukt. Nu, tāda ir nedaudz tā sajūta, laikam man, ko es noķēru no šī visa, kad jau braucot ar šādu nu, klases mašīnu, ka tu jau pazaudē varbūt pats to braukšanu ar sevi, nu, sevi tā vairāk, bet tu mašīnu brauc savā vietā. Tas nu dien nebūtu slikti, jo Mercedesā un Kia Emīlam ērtāk būtu sēdēt aizmugurē. Priekšā galva durs griestos. Es piekrītu, viņi izstās kičīgi, brauc viņi ļoti sprigani un ātri. Es teiktu tāds elektro mini sporta auto versija tāda nedaudz. Kartīgs Kia. Kartīgs Kia, jā. Precīzi. Sakarīgs elektroauto. Sakarīgo elektroauto tikai ar aizmugurējo piedziņu Kia piedāvā sākot ar 61 490 eiro. Pilnpiedziņas versijas ir jaudīgākas un dārgākas, kaut baterijas visiem ir vienādas. Visu riteņu piedziņu pieejam arī Nissan Ariya, taču vairāk uzrunā apjomīgais salons un dizains. Salons ir uztaisīts smuks, tādā ziņā viss ir katība, paklājiņi ir ļoti skaisti. Līdz ar to Nissans savu darbu šeit arī ir izpildījis ļoti labi. Pie līdzīgas jaudas un izmēriem Ariya ir lētāka par Kia, taču ir vairāk crossovers nekā avantgarde Gran Turismo. Dažkārt Nissan gribētos stingrāku piekaru un jaudīgāku mainstraus lādētāju. Standartā Ariya ņem tikai 7,2 kW, bet par 3 fāzu 22 kW jāpiemaksā. Izmaksu ziņā optimālās 11 kW opcijas tam nemaz nav. Ja gribas tikt pie pilnpiedziņas elektromobīļa par priekšpiedziņas Nissan cenu, jāmeklē Volvo. Brauca viņš lieliski, un manuprāt šis bija viens no tiem auto, kurš bija
visvieglāk saprotamākais. Nē, man viņa nelikās, tad, nu, ka būtu ātri viegli saprotama. Nākamā lieta, braucot vakar pa ļoti sniegotu ceļu tumsā, kur tiešām bija tāds riktīgi, nu, it kā bīstama vieta, viņa gāja vienkārši perfekti, nenormāli stabili, viss pagriezieni, man nebija nevienā brīdī satraukums par to, ka viņa kaut kur izslīdēs ārā. Volvo ir Volvo. Pirmajā vietā te ir drošība un pēc tam viss pārējais. Lai gan Recharge Twin ar diviem motoriem ražots uz parasta XC40 bāzes, tam ir vairāk nekā 400 zirgspēku un pieņemama sniedzamība. Volvo bija vienīgais no 240 km kluba, kas šos 240 arī nobrauca. Bet ID Buzz pat 16 km palika pāri, un tas taču ir reāls buss. Foršs pārsteigums gan vizuāli, gan braukšanas komforta ziņā un salona ziņā ļoti forši. Man nenormāli patika. Labi, skaidrs, ka tā kā uzraujums ir nekāds, un maksimālais ātrums mums ir 140 km. Ierobežot, jā. Bet tas viss ir štruns, vienkārši vienīgais, man tā patika. Vienīgais mazais mīnus, viņš piecietīgs, nav vairāk vietas. Mm. Līdz ar to tas ir tāds ikdienas ģimenes auto ar pietiekami lielu bagāžnieku un vienkārši stilīgāku vizuālo ārienu, manuprāt. Ņemot vērā, ka ID Buzz divtoņu krāsojums vien maksā 2800 eiro, elektrobusiņa pilnā cena virs 75 000 eiro īpaši nešokē. Toties patīkam pārsteidz gaitas īpašības vadāmība un gaišs praktiskums iekšā. Tesla gan ir kādus 20 000 eiro lētāka, taču iekšā savas trīs reizes šaurāka. Iekāpjot iekšā, man ir sajūta, ka kaut kas ir aizmirsts ielikt tajā salonā. Nu, tas minimāls. Jo tevi, stūra arī ir līdzīga, tā kā tas bija 90. Man liekas, ir sajūta nedaudz tā. Līdz ar to vizuālā ziņā no iekšienes man Tesla liekas tiešām, ka... Tu... Tev viņa mazāk patīk, nu, izvīzi iekšē, vizuālākā Volvo. Jā, noteikti Volvo. Tajā brīdī man ieliek lielu plusiņu tajām, bet, protams, no Teslas braukšanas īpašības un range, tomēr kādu attālumu tu spēji nobraukt ar viņu ar to uzlādi, nu, viņš ir top līmenis un tiešām augšējais gals. Diemžēl Tesla šeit piedalās, kā saka, ārpus konkursa, bet top modeļi ir ļoti dārgi. Kā būtu ar elektrisko tautas klasi? Piemēram, Peugeot, kas neapšaubām ir lētākais elektromobils testā un tāds paliks arī pēc šogad gaidāmās modernizācijas. Pēc tās elektromobils tiks tālāk ar vienu uzlādi, bet ar vienu būs saprotami vadāms. Renault Megane E-Tech pilnībā maina domas par Renault automašīnām. Tas, ka no īstās Megane te palicis tikai nosaukums, ir tikai puse sasnieguma. Tas ir īsts karstais hatchbacks, tikai elektrisks un teicami brauc bez dārgiem un sarežģītiem risinājumiem. Žēl, ka cena kopš pirmizrādes celta jau divas reizes. Ja tev būtu jāizvēlās, ar kuru tagad braukt no šīm mājās, ar kuru tu brauktu? Nu, ņemot vērā to, ka man Renault patika, bet iesēžoties iekšā, man ir jāaptumjās diezgan tālu. Lai es redzētu pa logu, man ir nedaudz jāpieliecās. Es nedaudz augumā laikam par lielu priekš tā, tad es brauktu ar suvāru mājās. Es arī. Jā. Ja mājas atrodas grūti pieejamā vietā, Subaru ir īstais risinājums. Sadarbībā ar Toyota ražotās Solterra jauda ir vidēji un sniedzamība vēl mazāka. Taču Subaru mistiskā kārtā izdevies pārcelt elektriskā formātā savu simetrisko pilnpiedziņu. Un dziļā sniegā tā var noderēt vairāk nekā liela baterija vai kosmiska jauda. Līdz patiesībai tāls ceļš ejams. Un visām labām lietām reiz pienāk gals. Arī šai kilovatu tūrei. Tā, nu pēc 11 darba stundām Mārkalnē beidzot iestājās klusums. Pienācis laiks noskaidrot autoziņu vēsturē apjomīgākā salīdzinošā testa rezultātus. Šim nolūkam mēs izmantosim pasaulē demokrātiskāko, bet visu neprecīzāko metodi, proti balsošanu. Tā kā šis ir elektromobiļu tests, tad mēs balsosim ar elektrību. Nu, precīzāk ar konservētu elektrību. Tātad punkti mums būs baterijas. Un balsošana notiks tā, ka katrs testa dalībnieks var nobalsot par 4 vistīkamākajām automašīnām. Punktu dalījums ir vienkāršs – 4, 3, 2 un 1. Tas gan nozīmē arī, ka ar sažņauktu sirdi, kāds elektromobils būs jāatstāj sausā.
Nu, pēc svara nepateiks, laikam tomēr būs jāsaskaita. Pavisam bez baterijām, tas ir punktiem, nepalika neviens. Ja vien tas būtu iespējams, pirmajā trīniekā noteikti iekļūt arī Tesla. Bet tā lielāko bateriju ražu sadalīja Volkswagen un Mercedes. Priekšpus skatoties automašīnu skaisti no aizmugures, varētu vēl piestrādāt. Es nezinu kādēļ, bet es domāju, ka tas saistīts ar to, ka elektro nākotne, un tu viņi mēģina uztaisīt kaut ko, nu, uz ko tu atskaties sliktu vai labu iemeslu dēļ, bet nu, ka tu atskaties. Ja nebūtu Ilona Maska, kurš ir tik skaļš un kontroversāls visās savās darbībās, ka iespējams arī nu, nebūtu tik liela ažiotāža par to Teslu kā tādu. Manuprāt, bieži vien cilvēki vienkārši grib izbraukt ar to Teslu, nu, apmēram pieskarties viņai un nofičēties, tāpēc, ka nu, tas ir tiešām tik ļoti daudz apspriests auto. It kā viena klase, es pat teiktu, ka bateriju kapacitāte viņiem ir ļoti līdzīga, un tas man pārsteidz, ka ir tik dažādi rezultāti pie relatīvi līdzīgām mašīnām. Tad kādi ir secinājumi pēc mūsu alūksnes ekspedīcijas? Ar elektromobilu ziemā braukt var un pat vajag. Vajag tikai mazliet pielāgot savus braukšanas iemaņus, droši vien rūpīgāk plānot braucienu, nu un vajag arī paredzēt kādu rezerves variantu. Nu, tas nozīmē, ka vajag siltākas drēbes un varbūt kabatā drusku naudas, piemēram, vilcienu vai autobusu biļetē, ja gadās tā, kā mums izgāja vīrešos. Kā jau parasti šādos stāstos ir labā un netik labā ziņa. Labā ir tāda, ka lai nobrauktu 300 un 400 km elektromobilim vairs nav jāmaksā 100 un vairāk tūkstoši eiro, to prot arī uz pusi lētākas automašīnas. Netik labā ziņa ir tāda, ka es gribētu vēl uz pusi lētāku auto, kurš spēj aizbraukt tik pat tālu. Nu un vēl viens neglaimojošs secinājums visiem lielajiem pasaules autoražotājiem, ka neviena no šīm elektroautomašīnām sniedzamības ziņā nav ne tū tam punktam, ko jau ir sasniegusi Tesla. Mēs tiksimies pēc nedēļas. Atā!